šeit, Liepājas pludmalē, sākas mūsu jauniešu spēka stāsts. Te izpūš dzintaru un spēku iepūš mūsu jauniešos. Tāpēc mums Liepājā ir viens no visgarākajiem veloceliņiem Latvijā. Taču mūsu jauniešu spēkam ar to ir par maz. Liepājas jaunieši pieprasīja un dabūja sev BMX un skateparku. Šeit riteņlēciens augstāks. Tāpat mūsu jauniešu basketbolisti viss augstākie, ne tikai garumziņā, bet arī sasniegumu. Viens gan ir skaidrs, Liepājas jauniešu bumbu sit vis stiprāk. Un mums ir skaistākās skolas. Starp citu, šī jūgendstila pērle ir skolu arhitektūras izņēmums. Arī izglītības ziņā mēs esam konkurētspējīgi Eiropā. Jo mūsu jauniešu glābiņš ir labā izglītība, kas ļauj tiem ceļot. Pasaules okeānos! Ziemā, kad aizsāst ezers un jūra, Liepājas jauniešu vēlme peldēt nemazinās. Tāpēc mēs izmantojam baseinu. Pirmais jauniešu centrs Latvijā un pirmā pašvaldības jaunatnes politika. Šeit jaunieši paši nosaka sev ritmu. Liepājas jaunieši ir pirmie Latvijā, kas tājas elektrovelospēdus un elektrokartingus. Liepāja – vieta jaunām biznesa idejām. Šeit, lielajā Liepājas dzintarā, jaunieši gūst spēcīgu dzinējspēku savai kultūrālajai izaugsmē. Drīzumā mēs pārspēsim jebkādas saprāta robežas, tāpēc, ka lielo dzintaru mēs pārvērtīsim magnētā, kas pievilinās jauniešus no visas pasaules. Viens tāds pilsētas viesu magnēts mums jau ir. Tas ir pirmais profesionālais teātris Latvijā. Pirmais. Liepāja ir pasaules jauniešu pilsēta. Šeit var baudīt kūciņas, ko cep vietējie jaunieši. Pasaules līmeņu kūciņas. Turklāt Liepāja piedāvā brīnišķīgas iespējas atpūsties. Var izbaudīt metropoles dzīves skaļos klubos vai baudīt mājīgu atmosfēru jaukās kafēnīcās. Liepāja atrodas starp ezeru un jūru. Kā no putniem var novērot, Liepājas jaunieši var apceļot visu pasauli, bet vienmēr atgriežas mājās, jo... Liepājas ir!